1859. Gadā izdotā grāmata Mūsu tēvzemes aprakstīšana un daži pielikumi īsumā saņemti bija Krišāņa barona un citu jaunlatviešu Krišāņa Valdemāra un Jura Alunāna uzdrīkstēšanās iet tautas izglītošanas ceļu. Apakšvirsraksts vēstī grāmatiņa priekš skolām un mājām ar vienu landkārti. Šī bija pirmā latviešu autora sarakstītā mācību grāmata par Baltijas geogrāfiju latviešu valodā un latviešu tautai domāta. Jāteic, ka vēlme pārizdot šo grāmatu bijusi vairāk kārt. 1994. Gadā jau te jau viss bija sagatavots izdošanai apgādā zinātne starptautiskā grāmatu sērijā Bibliotēka Baltika. Uzrakstīt arī zinātniski komentāri, tomēr iecer neizdevās īstenot un padarītais darbs pie grāmatas iegūlu plauktos uz 25 gadiem. Pirms 1 gadu un 3 mēnešiem man tika uzdāvināta Krišāņa barona grāmata Mūsu tēvzemes aprakstīšana krievu valodā, jo viņa bija izdota Sankt-Pēterburgā. Un es domāju, nu ko es par baronu zinu? Nu, dainu tēvs, folklora, vācu tautas dziesmas. Un pēkšņi es izlasu grāmatu, kas ir pirmā geogrāfijas grāmata Latvijā, par kuru man, protams, nebija nejausmas, ka vispār tāda eksistē. Un man pārņem milzīgu kaunu sajūtu. Tāds kauns, ka mēs neesam nekad, neviens to grāmatu pārizdevuši. Nekad. Atkārtotajā izdevumā ir vairākas daļas, to iespējams izlasīt sākotnējā vecajā drukā. Teksts ir transkribēts arī mūsdienu rakstu valodā. Grāmatā ir iekļauti gan 1994. Gadā sagatavotie zinātniskie komentāri, gan mūsdienu pētnieku raksti un esejas par jaunlatviešu veikumu un kā mums to vērtēt šodien. Grāmatā ir pievienota arī karte pēc vācu kartogrāfa Friedricha von Stulpnagera 1857. Gadā izdotā kartes parauga vācu valodā iznākušajā karšu Atlantā. Lai ilustrētu, kāda tad Latvijas teritorija un tās cilvēki izskatījās baronu laikā, pārizdevumu piedzīvojas 1896. Gadā Rīgas Latviešu biedrības vārdā izgatavotais un Krievijas caram Nikolajam II inaugurācijas dienā dāvinātais latviešu mākslinieku zīmējumu albums Ainas no latviešu tautas dzīves. Grāmatas noformējumā izmantots Ievas Krūmiņas darbs, uzsverot, ka Krišānim baronam patika vākt dažādus augus un botanizēt. Es dzīvoju Purvciemā, staigājot pa savu rajonu, skatoties zem kājām, nu tādus vismazākos, vispieticīgākos, visnobradātākos, bet ļoti, ļoti stipros, un šos tā audziņus, kas uzlauž asfaltu, kas ir mūžīgi savā ziņā. Un tad es viņus saplūcu pilnīgi autentiski oriģinālās, jā, un tad es viņus mājās pārzīmēju, tad es viņus izgriezu no polietilēna, no petpudelēna, no atkrituma, no kaut kā tādu, ko mēs izmetam ārā, un tad pārklāju ar zelta krāsu. Lielākais izaicinājums laikam bija kā tās smilgas un lauku puķes, kas bija telpiskas, veidotas no plastelīniem, ja materiāli, kā tās dabūt uz papīra. Tas nebija viegls, tehnoloģiski viegls darbs, tas nebija, jo tur ir ļoti daudz dažādu sastāvdaļas un kabatiņa un karte un speciāls sējuma veids un folijas spiedums un tā tālāk. Bet man liels prieks, ka arī mūsu cilvēki, kas ar savām rokām līmēja kabatiņu un lika karti iekšā, jums vajadzēja redzēt, ar kādu entuziasmu tās meitenes strādāja. Pēc grāmatas uzrakstīšanas Krišāns barons no vietas, kur studēja Tērbatas tagadējās Tartu universitātes, devās kājām uz mājām Dundagā, lai apskatītu gan savu tēvzemi, gan pārbaudītu grāmatā ierakstītos geogrāfiskos faktus dzīvē. Šo gājienu šogad atkārtoja arī vairāk nekā 65 mūsdienu baroni, posmu pa posmām pieveicot vairāk nekā 800 kilometru un veidojot mūsdienu savas tēvzemes aprakstīšanu. Tā nu šī grāmata pieejama digitāli. Ziedonisbiblio.com. Tā ir brīnišķīga dāvana viņam dzimšanas dienā grāmatas un līdz ar to arī barona personības daudzinājums, kas ir bijis šī pēdējā gada laikā un īpaši pēdējos mēnešos. Es domāju, ka tas ir nozīmīgākais. Grāmata būs palīgs tiem, kas gribēs vēl kaut ko vairāk uzzināt, nekā ko viņi ir paspējuši skolā iemācīties, izlasīt vai paši kaut kur dzirdēju. Šis ābuļš ir ļoti simbolis, bet tie augi, viņi iekonservēti. Mm-hmm. Un kurā gadā viņš ir iekonservēts? 19. Gadsimta vidū? Tas ir arī analoga līdzvērtīgs laiks, un tas ir piedzīvojis, vismaz elpojis to gaisu, ko barons.
Latvijas Nacionālajā bibliotēkā līdz pat gada beigām būs aplūkojama arī Latvijas un Igaunijas kopizstāde Tuvie nepazīstamie – Igaunija, Latvija un Krišjānis Barons. Vispirms tā bija atklāta Igaunijā, kad ceļu no Tartu sāka mērot mūsdienu baroni. Nu tā par jaunatviešiem un jaunigauņiem stāsta Latvijas cilvēkiem. Dainu Skapja līdziniekā, kas atrasts Tartu universitātē, atvilknīties glabājas gan barona rokraksts, gan dažādas lietas. Tas skaps jau pats ir ļoti unikāls ar to, kā mēs zinām, viņš ir, mēs tā lēšam, ka tas ir mūsu brīnišķīgā Dainu Skapja, tā kā pirmtēvs, no kura ir tad arī dzimusi ideja par to, kāds tad būs Dainu Skaps. Pētot vēsturi, pašu skapju vēsturi, mēs nonācām pie secinājuma, ka tā mūsu vēsture igauņiem un latviešiem ir diezgan līdzīgā laikā un ar vienādām tādām lietām sākusies, un tad šī izstāde lielā mērā vispār ir par to, cik mēs savā būtībā esam līdzīgi, un cik žēl, ka mēs tik maz viens par otru zinām. Viens no atkārtot izdotās grāmatas mūsu tēvzemes aprakstīšana eksemplāriem, kurā parakstījušies visi grāmatas tapšanā iesaistītie cilvēki, nonāks Latvijas Nacionālās bibliotēkas tautas grāmatu plauktā. Saprotot, ka par maz mūsdienās tiek runāts par jaunlatviešiem, Imanta Ziedoņa muzejs jau sagatavojis vēstuli saeimai ar rosinājumu 31. oktobri, kad ir Krišjāņa barona dzimšanas diena, noteikti par jaunatviešu dienu. Ieva Benefelda, Lāns Pešavits, Skrundas televīzija.